Re! Viss ēters ir te! 2002. Gada oktobrī muzikla Nord-Ost laikā teroristi ieņēma Dubrovkas teātri Maskavā. Viņa gūstā nokļuva vairāk nekā 900 cilvēku. Lai vismaz daļu no viņiem atbrīvot, ar teroristiem tika veiktas pārunas. Starp parlamentāriešiem bija arī laikraksta Novaja Gazeta žurnāliste Anna Poļitkovska. Čečenijas kara un agrīnā putinisma pretiniece, kuru nogalināja 2006. Gadā. Britu režisors James Strongs par Poļitkovsku šobrīd veido spēlfilmu ar nosaukumu Anna. Un lielākā daļa epizožu top Latvijā. Kad mēs šeit ieradāmies, biju ļoti pārsteigta par vietām, kuras var pielāgot Maskavai pirms 10 un vairāk gadiem. Un vēl šeit ir pārsteidzoši jauki cilvēki, kuru valsts ir piedzīvojuši šo represīvo režīmu un pēc tam no tā tikusi brīvībā. Veidojot filmu ar cilvēkiem, kas dzīvojuši to dzīvi, tā iegūst citu vērtību. Nav jautājumu. Epizožu māksliniecisko tēlu veido filmu mākslinieks Kristians Saulis. Viņš ir trīsreiz nominēts Oskara balvai un ir Emmy balvas laureāts. Veidojis māksliniecisko tēlu Ridley Scotta gladiatoram, Oliver Stone JFK, Jamesa Camerona svešajiem un citām nu jau par klasiku kļuvušām filmām. Šobrīd viņš iedzīvina Kongresu nama skatuvi. Mēs veidojam Nord-Ost mikroversiju. Filmai nevajag vēlreiz iestudēt pusotru stundu garu šovu. Iespējams, tā būs tikai minūte. Tā jābūt tuvai versijai, pirms teroristi sagrāb teātri un cilvēkus. Tāpat šī mana lidmašīna. Tā nav identiska. Ar režisoru un producentiem vienojāmies, ka nebūtu godīgi precīzi nokopēt Nord-Ost versiju. Bet man patīk ideja radīt tās noskaņu. Tā kā mums ir savs skats uz Nord-Ost. Filmas veidotāja kultūras ziņām atļauj filmēt tikai Nord-Ost publikas gatavošanos masu skata epizodei. Gan tās aktieri, gan arī vairums filmas tehniskās daļas nāk no Latvijas puses. To nodrošina producenta kompānija Forma Pro Films. Šobrīd pat nevaru iedomāties, kur vēl citur šādu filmu varētu veidot. 80% darbības lokācija ir Krievijā, tur filmēt nav iespējams, tāpat arī Ukrainā. Maz ir tādu vietu kā Latvija. Turklāt Latvijas grupa komandā aizņem lielāko daļu, protams, izņemot režisoru, mākslinieku un citus vadošos profesionāļus. Visi citi ir Latvijas iedzīvotāji. Annas Poļitkovskas loma filmā atveido Maksīna Pīke. Citās lomās piedalās Kirians Haidns, Jasons Aizaks un citi britu un amerikāņu aktieri. Filmas veidotāji atklāja, ka Annas pirmizrāde plānot šī gada beigās. Jānis Lācis, Ivo Iršapickis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.